garantētais krīzes iztikas minimums, tātad tas ir trūkums cietēji faktiski. Jūs redzat, maksimālais skaits ir bijis 10. Gada beigas 11. Gads. Tas ir Lehman Brothers bankrots. Amerikāņi mums uzdāvināja krīzi. Lehman Brothers bankrots. Par to, protams, nerunā, tāpēc, ka tie nav krievi. Ja būtu krievi, tad, protams, liktu priekšā pagaļā. Bet pat cik amerikāņi, tad, protams, tāda krīze ir. Nu, ja ne laba, tad vismaz noklusēja. Nu, redzat, amerikāņu dāvana, cik daudz bija trūkuma cietēja Ventspilī. Šobrīd labajā pusē ir fiziskas personas, kreisajā pusē nauda tiek tērēta. Nu, šobrīd šis skaits ir nokrities zem 200 cilvēku. Protams, viņi vienmēr tādi būs, ja? Bet nu, tad, tā aina ir tāda. Principā pozitīva. Nu, arī pa citiem uzskaitītajām personām. Nākošais ir trūcīgo personas atkarībā no... Bet tas nav atkarībā no kādām grupām, bet tas ir... Viņi mainās, tas cipars nav tieši fiziskas personas. Ejam tālāk. Svarīga dinama. Mazrodošanā te arī tie samazinās. Tālāk. Viss, ja?